Mūsu viesis ir atbraucis no laukiem, un kā saka, un tu zini, kas ir jāsaka? Deguns ar taukiem. Puik no laukiem. Artūrs ir, Artūrs, sveiks, es esmu pārsteigts, jo pirms ēteru tu man saki, tev skaisti vestīti. Kas ir mainījies tavā dzīvē? Tu sāc sekot līdz kunga modei. Es tomēr gribu atpakaļ pie laukiem. Stāsti, kas laukos? Nu, sāksim ar to, ka mode ir diezgan vienkārši laukos, ja, līdz ar to man krīta acīs vestīt, es viņus bieži neredzu. Labi. Tur, ja vien tās nav tās drošības vests, ko mednieku uzvelk, tie reizēm paklejo pa mūsu teritoriju. Bet, nu, kas ir laukos? Laukos darba nekad netrūks. Ko tu dari? Stāsti. Ko es daru? Nu, ko es daru? Es katru dienu izdomāju, ko es darīšu. Es varu būvēt nojumu, es varu gatavot materiālus tur saimniecības ēkai. Mēs zāģējam mežu, mežs tiek sagatavots dēļi, tiek krauts, tiek nojumas veidotas, tiek malka gatavota. Un tagad es parādīšu, skaldīta. Kas pirms 20 gadiem bija tavā prātā. Un vaicāšu, apskaties, Artūrs Sirbsalds arī vēl auzēšot zirgus. A, lopiņi ir? Lopiņi ir, stāsti? Lopiņi ir, ir četri suņi. Četri suņi. Divi kaķi. Tu vārdus visiem zini? Protams. Nu, kā suņus sauc? Suņus sauc Bortiņš, Elo, Puika un Pērlīte. Bortiņš man ir skaidrs, no kurienes varētu nākt. Viņš nāk īstenībā no tā, ka bija Hortons paredzēts sākumā, jo uz burtu bija jāņem, kamēr mēs pieteicāmies tiem vilciņiem, nu vāc aicuņiem, tikmēr jau labie burti bija paņemt. Hortons Sanko Sēša arks aizsargs? Hortons bija īstenībā Toronto Maple Leafs aizsargs, tas, kurš... Ā, Teams Hortons! Teams Hortons, atvainu, viņiem jo, ir tā kafija... Kafijas līnija. Kafijas līnija, jā. Okay, okay. Un donāti, jeb virtuļi, kā jā, pie mums jā, jā, sauc. Un līdz ar to, nu, izdomājam, nu, ko iedot? Nu, Hammers ir paņemts visādi labijos hokejs jau neliks. Un iedevam Hortons. Gordijs Hovs? Hall varēja ielikt. Nu, nē, nu, tur ir personīgs. Tas tur ir personīgs jau emocijas iesaistīts. Līdz ar to vienkārši ir saimnieki, kas, kamēr vēl to kucēnu pie sevis turēja, viņi sāk saukt pa horti. Labi, suņi, kaķi. Kā ar lopiem? Lopu pagaidām nav, bet zini, paliek diezgan spiedīgi. Nu, spiedīgi man. Kāpēc? Jo mūsu lielā meitene Alice pašlaik nodarbojas zirgu sportu. Reku pie zirgiem arī nonāk. Un spiediens ir liels šobrīd. Jā, jā, jā. Bet tu vispār saproti lauksaimniecībā, ko darīt ar cūku? Es tik tālu ticu, pa kokiem tu tā kā apstāstīji, ka koki, meži, gāžu, zaģēju, bet, piemēram, ja tev cūka būtu? Nu, ja man būtu cūka, viņi visdrīzāk būtu meža cūka, kas tur uzroka, un būtu bises viņu nolaist. Tas nozīmē, ka cūks ar tevi ir. Cūks ir. Mežā. Viņas uzroka ne tikai mežā un ne tikai ozoliem zīles, bet viņi ar uzroku futbola laukumu. Jā. Tas mums arī ir. Paga. Tad, kas notiek tavā saimniecībā? Ko tu māki? Ko tu māki darīt? Tu māki atšķirt koku šķirnes? Es varu rakt, es varu nerakt. Sāksim ar to. Bija tāds pārnotais teiciens, bet nu reāli es atšķiru. Jā. Es atšķiru. Nu, varbūt visas nē, bet nu, tagad es ar vīksnes iepazīnes. Nu, pamazām ar retās. Vai tu sāc atpazīt pēdas, dzīvnieku pēdas? Tur ir diezgan vienkārši. Ar dzīvnieku pēdām ir vienkārši, jo viņi nav pārāk daudz. Nu jā. Nu, labs. Kas tad iet caur tavam pagalmu? Lapsas, stirnas, zaķi. Starp citu, runājot par sportu un zaķiem. Viendien mums gadījās labs gadījums. Mm. Mēs braucām mājās vakarā un pa mūsu to ceļu no šosejas līdz jūrai trāpījās zaķis gargabalnieks, kuram patika trenēties. Viņš pa priekšu testa nu, vismaz uz 30-35 km stundā. Jā. Vairāk kā 3 km. Un tu mauc? Nē, nu kā, es piebremzēju, viņš piebremzē. Jā. Es mēģinu viņam garām tikt, viņš bliež. Bet tu pagriezien parādi. Es parādīju pagriezien, tur ir dakš, kur ceļš sašķirās. Jā. Es rādu, ka braukšu tur, viņš arī tur skrien, un beigās brauc uz mājām pa īsto ceļu. Nu, un viņš pēdējā brīdī nogriez. Nogriez tomēr. Un, nu, beigās, kad mēs iebraucām jau pie jūras pļavā, nu, tad viņš izdomāja, ka viņam pietiek, ka viņš jau ir patrenējis savu vestibulāru. Jā, nu, mēs tā kā pie medījumiem tā kā esam pienākuši tā slaidu, bet tev medījumu gaļa garšo tur dzīvojot laukos? Nu, kādreiz no medniekiem tiek. Jā, kaut kas tiek. Jā, jā, jā. Jā, nu, labi. Klau, kas notiek nu, teiksim tā, ar zemi? Jā, tad tu kop, iekop, kartupelīši, dārziņš, vietīte sava?
kaimiņiem dāvās. Kaimiņiem. Respektīvi, okay. Mans pa nakti. Ar to tu neķēpājies? Šobrīd nē. Šobrīd nē. Jā, aizbrauc uz tirdziņiem vajag? Uz tirdziņu, jā, skaists tirdziņš, skultē, skaists salkrastos, ļoti labi. Labi. Pietiek. Vai tu esi novērojis dabas parādības dzīvojot dabā, laukos? Nu, ko es varu? Tādā izpratnē, ka, zin kā, senie latvieši tic kaut kam, un tev arī kaut kāda ticība izstrādājusies par šiem gadiem, kad saka, no es jau teicu, jā, šogad, jā, aizlido tur tie, būs tās. Kā būs lemts, kā būs dots, tā arī notiks, bet... Es sāku ievērot, jā, ievērot, piemēram, šogad, nu, pīlāģi nebija vispār. Un ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Nu, pat grūti pateikt, bet nebija. ja pīlāģi nav... Tā ir pirmā reize, ka nav bijuši pīlāģi. Ja viņi ir ļoti sarkani un agri, tad būs barga zīme. Manā galā bija pīlāģi? Man nebija. Tiešām? Nebija. Šogad nebija. Vispār neredzēju. Parasti tur ir sarkana un oranžā krāsa. To mēs uzzināsim šodien. Skatīsimies, kā mūsu galā šķiet. Jā, labi. Vai tev hokejs rādās tajā galā? Nu, tādā izpratnē, ka sapņos var rādīties hokejs, bet var arī hokejs nu, nepāriet tā kā domās un tā. Hokejs, nu reizēm parādās. Pavisam nesen pirms mēneša atkal bija tā klasiskā situācija, ka tu kaut kādai hokeja spēlē gatavojies un nevar laikā saģērties. Tas man... Tas ir sapnī? Tas ir sapnī. Tas man regulāri. Katru gadu vismaz kāds 5 reizes. Kavēji. Es kavēju. Es velku formu, es varēju 5 minūtēs saģērties. Ja? Un šeit tu kaut kas neiet un visiem jāiet uz ledus un es kavēju un es netikšu laukumā. Ja? Un tu sapnī tiec arī tālāk? Parasti ar to beidzās. Ja, nē, tu nekad nenokavē līdz galam. Tur tas, man liekas, tas process īstībā, it kā viņam vajadzētu 5-10 minūtes ilgam būt, bet reāli, man liekas, viņš sapnī var arī iet visu stundu. Tas iestieps ir ļoti labi. Kas notiek ar tevi, kā tu uzturi formā pēc karjeras, jo metot mieru profesionālajā sportā, ir kaut kādā mērā tas jādara gudri. Vai tu vari teikt par sevi, nu, zin kā, es vēl esmu tajā stadijā, ka tā rāmi un vēl atceros un skrienu krosus un pumpējos un man ir, nezinu, tur svaru bumba. Kas tev ir? Jā, nu, tas viss notiek, man liekas, tā viļņveidīgi. Man ir bijuši augstākie punkti uzreiz pēc karjeras. Es nevarēju apstāties. Es gāju sportzālu un pa 2-3 stundām trenējos, jo ķermenis pieprasīja. Pēc tam es turpināju skriet, tad saplējas krustenis, tad es vairs paskriet īsti nevarēju. Tas jau pēc karjeras? Pēc karjeras, jā. Tad bija grūti, tad pienāca liekais svars, tad es sāku strādāt Buffalo, tur bija forši apstākļi, tur katru dienu varēja gandrīz slidot kāds 45 minūtes, varēja taisīt backskate, tā saucamo, ka tu sev vienkārši moc, un tam mēs ar Brian Trotier, viņš mums arī bija treners Buffalo, mēs slidojām vienkārši kāds 45 minūtes līdz nelabumam, un tas uzturēja formā, un es baigi labi jutos, jo slidojot nav triecienu vispār. Skrienot. Jā, nu tā bija labākā. Labākā man liekas tāda nu, forma, kāda es biju sasniedz pēc hokeja spēlēšanas, pēc savas aktīvās karjeras. Nu, šobrīd nu, ir pastaigas ar suņiem. 100% pastaigas ar suņiem, bet laiks mainās. Mēs pieminējām laiki mainās, rudens pusē kauli sāp. Tavā vecumā jau kauliem jāsāp. Vakar sāpēja. Jā. Vakar, bet tas tāpēc, ka man mazajam Jākabiņam nāk pirmie zobiņi. Jā. Viņam baigie puņķi un nu, Jākabiņš man ir pielips kā neviens bērns, lai kad nav bijis. Nu, kad atzīts. No rīta, kamēr es mājās pie manis, vakarā, nu, piedod Madara, bet nu, mamma viņam nevajag, viņam vajag tēti. Un līdz ar to mēs esam tādi sasiet un viņa puņķi ir uz visām manām drēbēm. Tur ir bezcers. Jā. Un es arī drusku to noķērs un sāku laust kaulus. Nu, neuztraucieties, smarža man ir, garša es man Es nerunāju par to laušanu. Tas ir latviešu nacionālais sportveids puņķi. Ja? Bet kauli no savainojumiem, no tiem laikiem, kad ir siss, kad ir operēts, kad ir kaut kas mežģīts. Nu, kas plecs man sāp katru nakti, es ne tā ierīkojos, bet nu, tikai jāpamaina pauzi. Bet tur nav jāspēl obligāt NHL. Jā, tie man sāp. Nu, okay. Bet citādi kā, nē. Nē, reizēm, ja es nepareizi noguļos, jā, man celīšu pasāp, bet nu, es atradu savu zelta formulu, man ir Dievs glābis palīdzējis. Man kā es nesāp, pat pēc smagiem krosiem var skriet 50 minūtes. Kas bija tā zelta formula? Nu, 50 minūtes skrienu un pēc tam man kājas gaudoja nedēļām, ja es nevarēju neko izdarīt. Nu, vienkārši es iepazinu Dievu tādu, kā viņš ir. Okay. Jā, un reāli. Tā ir tāda lieta, ko, nu, ja tu personīgi pats neesi iepazinis, tu nekad nesapratīsi. Un man ir tā, kad reāli, pēc skriešanas man ir grūti,
pēc stundas man visi pārgājis. Bet tad tu fizisko garīgo esi salicis šit? Es esmu salicis kopā. Nu kā mums ir dakteris Līkums, viņam būs zināms prieks. Kadrs. Zināms kadrs, labākais radiologs. Viņš lasa tieši magnetiskās rezonanses un visus pārējos lasījums. Viņš pēdējo reizi, kad man bija magnetiskā rezonanses pirms gadiem, 4, 5, viņš teica, Artur, nu, varbūt 6. Viņš teica, nu, tad, kad tev būs 50, tev abi mākslīgie ceļi jāliek. Tev tur iekšā ir vienkārši atoms prādzis. Tā bija prognoze. Abos ceļos viņa, ja? Ir atoms prādzis. Un? Tur ir ļērpats. Un? Man vispār nekas nesāp. Jā, bet tos fenomeni. Man nekas nesāp. Unikāli. Es staigāju, nu labi. Es pateikšu tā, es arī kādreiz uzsitu pa vārtiem, Aleksim patīk futenītis, līdz ar to ir tīkls aiz vārtiem. Tu uzreiz saki, ja tu saki Aleks, tad Aleks arī no tavas ģimenes. Aleks ir lielais puika, jā. Viņam ir 12 gadi, uzbūvējām sieniņu, sitam pār sieniņai, reizēm es situ, man vienkārši cels saļimst, pazūd, nu vienkārši liekas, ka viņš izlidojas no vietas. Nākamā dienā es eju, kā nekas nebūtu bijis. Agrāk tie būtu bijuši mēneši. Reāli, neprasa man. Vienkārši tas ir jāiepazīst. Bet režīms? Kā ir ar režīmu pārēju? Jo profesionālajā sportā ir režīms. Kā tagad ir tavs režīms? Vieglāks? Nu šobrīd nē, jo katru nakti ir jāceļās uz ūdens, uz pienu pudelīti. Tas ir normāli. Tas ir patīkams režīms. Nē, nu viņš ir smagāks, jo saraustīts miegs. Saraustīts miegs, tāds agrāk nebija. Es varēju spēli nogulēt. Es varēju, piemēram, junioros, es atceros. Tu esi kādreiz dzīvē prisjāga dabūjis? Prisjāgu? Jā. Jā? Jā. Ar kedu pa pakaļ? Ritīgi. Jā? Es nekad neesmu dabūjis. Man vistuvāk bija tam punktam, kad mēs pie Andra Siliņa junioros spēlējām kaut kādu spēli PSRS čempionātā, kad 16 gadu bija. Un spēle bija pusvienos Daugavas stadionā. Es viņu nogulēju. Es varēju gulēt, es mācēju ļoti labi gulēt. Un es ierodos un viss jau iesildās. Jā. Nu spēle sākums tika laukumā. Reāli, nu toreiz īpaši alternatīvas nebija. Varbūt tu nebija ēdis vai bija pārēdies, ar kā tagad tu ēdi? Tev ir diēta šitu speciālā? Man ir madaras diēta. Madaras diēta, tas nozīmē... Madara ļoti labi gatavo. Kas tas ir? Gaļa jā, zivis nē vai otrādi? Viss. Viss? Viss. Ēdam viss? Visas dārzenīši, itāļu pasta, gaļiņa, edžiņa cīsiņi. Tu neliedzi neko sev? Es neliedzu, jo es zinu, ka nu, nav jēga. Nav jā, kam man kaut kas jāpierāda? Taisnība. Zini kā, es arī neliedzu. Es neliedzu šim raidījumam reklāmu, piemēram. Paskatāmies un tad atgriešamies. Piedāvā OptiBet. Ar man pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Mēs turpinām sarunu ar Arturu Irbi, ar leģendu, ar cilvēku, kurš ir aizvadījis. Cik tu spēles aizvadīji NHL? Man ir pierakstīts, bet vai tu zini? Regulārajā sezonā 600. 568. Nu jā, jā. Ar play-offiem. Tu atceries, kā tu nonāci līdz 32. Numuram? Numur 32. Man piešķīra. Vienkārši piešķīra? Man vienkārši piešķīra. Pirmais bija paņemts? Jā. Pirmais bija veterānam Heyvordam, nu, tad trīstais bija Hacketam, kurš bija togad arī pamatvārtsargs. Nu, man tik tas, kas Millim patika 35, man iedeva 32. Aha. Tad atšķirība. Paņēm to, ko dod. Parasti kā ar vārtsargiem tā, lūk viņš noķēra. Viņš, nu, ir topiņš. Ja? Es tev uzdevu mājas darbu, tavs topiņš, tad kad tu nenoķēri, bet zin kā gribās izgaršot, ka, nu tie bija veči, jā. Tie salika man. Zin kā, es pateikšu tev vienu lietu, ko priekšā 94. Gada marts. Greckis. Pats Greckis. Paldies Dievam, nelabo rekordu. 800. Nelabo rekordu, bet izlīdzina Gordie Howe rekordu. Jā. Vārtos tu esi. Tu starp citu arī interviju tajā brīdī vairs negribu arī dot pēc spēles vienu no retajām reizēm, kad tu atsakies runāt, bet tas ir piedodam. Tātad, tie sportisti ar nūjām, kas ir tev pārspējuši elegantākā veidā, un tas ir tavs top 5. Nu, uzreiz man bija jāieliek, man jāsaliek ir pēc kārtas, jeb tā kā nāk prātā. Tā vienalga. Tā kā nāk prātā. Jā. Nu, pirmais man uzreiz automātiski ienāca prātā Brets Holls. Brets Holls? Es ar viņu runāju pēc tam vēl All-Star spēlē, un viņš bijām vienā komandā Rietumu konferencē, un viņš saka, vai es varu visu to atcerēties? Nu, viņš bija tāds, nu, par ko tu runā? Es taču baigais meistars, jā. Jā. At nevarēja noķert? Kas tur bija? Nē, nu, bija tā, ka reāli šitas gāja uz visiem cauri, un viņš, viņš uz labo roku spēlē, jā. Jā, un viņš tagad no ērtās tā kā velk vidū,
Un es viņam metu savu kobru laukā, nu, respektīvi nūju. Labs Nu, to, man, to es pats nenosaucu, to man viens komandas biedrs iedeva šito nosaukumu. Un tajā brīdī ja, neviens to nevarēja izpildīt. Un viņš pamana un pārmet pāri nūjai un ieliek tukšos. Un neviens cits to nekad nav izdarījis. Viņi ir apveduši. Ja. Pret kobru viņam bija līdzekļi? Viņam bija līdzekļi. Okay. Viņam bija līdz nūjai palikuši nu, 40-50 centimetri ja, un es izšauju. Jā. Un viņš paspēja, viņš bija fenomenāls. Ja. Viņam bija dabīgais talants bez vispār ir kāds. Tas ir ātrums. Jā, bez, vienkārši talants, okay. bez darba ētikas. Brets Halls. Brets Halls pārmet bez darba ētikas, bet labi. Nākamais? Nākamais, nu, es gribētu teikt Fjodorovu vārdu. Sergejs Fjodorovs. Sergejs Fjodorovs Detroitā. Es viņu pazīstu nu, tā kā Raips un jau no junioru laikiem. Ja. Es zinu viņa kustības, es zinu viņa metienu, es visu zinu. Viņš ir vairākumā ieliks ar līdzstrēm aizsardzībā, tā kā augšā. Viņam iet piespēle, es pārvietojos, es zinu, kurā brīdī es redzu, viņš atvēzē, es zinu, kur viņš met. Viņš met devītniekā, es paspēšu. Es eju savā pierastajā ātrumā. Viss ir skaidrs. Es ceļu roku. Rip ir vārtos, devītnieku. Un kas notika? Kas notika? Es pēc spēles runāju. Caurums. Feģu. Un Feģis saka, zikā, es paņēmu tās jaunās kompozīta nūjas. Ripa lido apmēram kādas 10 km ātrāk. Tiešām. Tas bija sezonas sākums. Es tam kamēr piešāvies. Kamēr piešāvies. Jo redz, kompozīta nūjas, nu, Fjodorovs. Vārtsarga darbs, tas ir leņķi, tā ir baigā ģeometrija un fizika Jā. Īstenībā. Aha. Īstenībā pieredze un tu viss izrēķini, tas viss ir izrēķināšana, jo to nav ķermeņa kustība. Tiešām kustība, var tur tik primitīvi? Ko? Tiešām tā? Protams, tik primitīvi. Tur nav, tev vienkārši viss jālas. Jā. Roku kustība, acu kustība, slīdes, leņķis, apmales, attālums, okay. kā tu ar savu ķermeni nosiet, cik ātri tu zini, cik tu ātri var paspēt, tik ātri metienu noķert. Jā. Ja? Un tas strādā. Un tu zini, ka tu nevar, un tad tev kaut kas cits jau jādara. Un te parādās kompozīta materiāls. Parādās kompozīta materiāls. Nu, tas okay. bija atkal druski jāpātrinās, ātrāk jāpielēgojas, jāpārvietojas. Trešais man ienāca prātā noteikti McInnis. Tas ir viņam bija stipra, viņš bija šāvējs. Tad jau viņš bija Sentluisā. Un es viņu Kalgarī pazinu, bet toreiz nu, vēl bija koka nūjas. Un tad parādījās kompozīta nūjas, a viņam vēl joprojām bija koks. Tāpat kā man. Viņš nemainīja. Un viņš met stipri. Viņš ir daudzkārtējis All-Star spēles uzvarētājs. Ja? Bet kas ar viņa metienu notiek? Ja? Un man atkal bija jāpiešaujās. Ja? Es nezinu, ko viņš bija pamainījis. Bet Ripa, nu kā, nu, ir gravitācijas spēks. Ja? Mēs runājam par fiziku, ķīmiju. Ķīmiju, fiziku, ģeometriju. Ripa paceļās vienalga kāds ātrums. Viņa iet augšā un vienā brīdī viņa sāk planēt. Vienalga kāda ātrums. Planē. Viņa nevar pacelties augšā un, teiksim, no šī punkta līdz šeienai viņa iestaisa. Nu, ja? Bet tu to saproti. Nu, planē. Nu, bet no lielākā ātruma viņa ceļās. Saprot? Un ja viņš met no zilās līnijas, tie ir 20 metri, 18, jā. 16, 15 nu. metri. Ja? Ripa nevar, viņa nevar celties gaisā, viņa sāk planēt. Līdz ar to man roka ir šitik augsti jāpaceļ. Jā. Tas viss ir izrēķināts. Un viņa pa cimdu trāpīs. Viņa trāpīs cimdā. Tev ir skaidrs. Man ir skaidrs. Nu, man daudz kas bija skaidrs. Man tā likās. Ja? Un Ripa nāk. Un viņš met, un Rip druski iegriežās, un aiziet, turpin iet augšā, un vēl uzceļās augšā. Tā kā kurbols, tā kā griestā bumba, beisbols. Viņš tev izstāstīja, kā viņš to dara? Nē, es negribēju viņam jautāt. Es labāk par to nerunāju, jo tad viņam radīsies jaunas idejas. Okay. Viņa noslēpums, viņu nevajag izaicināt, lai viņš to biežāk darītu. Saproti, ir lietas, par ko nevajag runāt. Un šito arī tu nesaprati, kā tas notika? Nu, viņam bija īpašs ieliekums, okay. un veids, kā viņš met, viņam bija baigi garā nūja, viņam bija zemes leņķis, līdz ar to tālāk prom no organismu termēļa. Īpatnības, teiksim tā. No organismu rokas garās leņķis savādāks. Jā, jā. Nu, kāds ir savādāks? Katrs citāds. Tas ir McInnis. Un? Vēl viens, ceturtais. Es teiktu, ka tas bija Itālijas izlases spēlētājs. Viņš spēlēja, ja gribētos teikt, Klagenfurtē. Tas ir Viktu Arieres nogali. Tas ir Zalcburga, spēlēja Zalcburgā, bet neviens cits nekur nekad to nav izpildījis. Un ar tavu pieredzi, tu visi sapēdi. Es gribētu, es tagad neatceros, man izskrēja viņa uzvārds, bet nav svarīgi. Nav svarīgi. Es varu atcerēties. Svarīgi, ka tu biji vārtos. Viņš atkal ir vairākumā, ja? Viņš to darīja vairākumā. Piespēle atkal, viņš spēlē uz kreiso roku. Piespēle nāk no labās puses, ja man skatās uz kreiso. Jā. Viņš pieņem ripu, viņš nemet uzreiz. Ripa, ka nāk, viņa plakā. Forš. Viņš pieņemot, ripa paceļās šādi. Jā. Uz malas, nevis plakanīs. Jā.
un viņš met, un viņi iet burbulī, un viņš met vismaz kā virpuļo. Vismaz, jā, virpuļo, vismaz kā 140, 150 km/h, ļoti spēcīgi. Un tad, kad rip virpuļo, ko vārtsargs redz? Nu, man nav pareizais leņķis, es vairs nevaru izlasīt, jo viņš jau pats nav, viņam nav pilnīga skaidrība, cik precīzi viņš aizies, ka viņa plakanis. Viņš pats nesaprot. Viņš pats, bet viņš gaisā var pacelt, un viņš man šitā ielika vienas. Pagaid, nu labi. Pēc tam es gāju ar visu ķermeni sekta plecu. Bet es mēģinu cimdā ķert, un viņš man ieliek. Un es ar viņu runāju pēc tam. Mēs olimpiādē tieši satikāmies Turīnā un runājām par to. Un viņš saka, kā, nu es speciāli, es esmu iemācījies, ka es pieņemu ripu, es paceļu viņu sāniski, jo es zinu, ka jūs noķert nevariet. Viņš to zina. Viņš to zina. Un tagad, tagad arī to tu zini. No, tagad es ar to. Un viņš beidzot piektais? Piektais. Nu, piektais, zin kā, es pa daudz pa svešajiem esmu runājis, ja? Nu, droši vien jārunā ar par Helmutu, ja? Jā, par Balderi. Par Balderi. Nu? Nu, ar Helmutu sanāca, nu, paspēlēties ar bullīšiem, ja? Jā. Nu, un tā viņa, nu, filigrānā spēja, ja, uzmest, ja? Ja viņš redz, ka viņam tā ripa neies iekšā, nu, šādi, ja, ja vairs nav vieta palikusi, ja? Viņš viņu varēja pacelt tā, ka viņat šādi. Pat tā. Bija moments, es atceros. Ja šķirbiņa ir? Ja rip ir tur kāds, man liekas, 9 cm varētu būt plata vai 10, jā. Viņš pagriež šādu un tur vairs paliek 2,5 cm. Un tas ir Helmuts Balderis. Es domāju, ka to arī bija jāieliek iekšā. Obligāti. Klausies, NHL draugi, nu skaidrs, tad, kad spēlē, tas ir nosacīti. Tur ir komanda un tad ir pārējie pretinieki. Tagad ir palikuši, tu ar kādu saraksties, ir uztur attiecības tādā ziņā, ka tev ir skaidrs, ka tam tu var piezvanīt un papļāpot, pakaifot. Nu tā, pirmkārt, es īsti nesarakstos un e-pastā, es arī ieskatos reizi nedēļā. Okay. Sorry, jā. Labi. Nē, nu, es cilvēkiem saku, ja ir svarīgs e-pasts, piezvaniet vai atsūtiet īziņu, pasakiet, kad ir e-pasts atnācis. Nu, sorry, tāda ir dzīve. Piedodam. Jā. Kontakti. Nu, reāli man vislielākie kontakti un visbiežākie joprojām ir nevis ar spēlētājiem, bet ar Polu, ar aģentu. Mm-hmm. Jā. Polu Tiofānus vēl vakar mēs ar viņu runājām. Aģents joprojām ir, protams, ka attiecībās ar tevi tādā izpratnē, ka jūs varat pārunāt daudz lietas. Ne, mēs esam draugi. Bet viņš arī kārto joprojām kaut ko tev? Drusku palīdz. Piemēram, jā, viņš palīdz sakārtot nodokļu lietas, jo katru gadu ir nodokļu. Joprojām, tā Amerikas sadaļa. Amerikas sadaļa. Jā. Tas ir viens. Un otrs, nu, tāpat ir jautājumi vienalga par apdrošināšanām, par auto, par kaut kādām tādām lietām praktiskām. Nu kā, tāpat kaut kādu pastenāk. Tev ir īpašumi Amerikā. Īpašumi ir Amerikā. Jā. Nu, līdz ar to pastu un visu tās lietas. Viņš vai Čakars, viņa asistents palīdz. Nu, viņi joprojām, viņi rūpējās, kas ir ļoti reta palīdzība, kad ir tik lojāli aģenti, kur ne tikai tos naudīgos klientus apkalpo. Karjeras laikā, jā, bet pēc karjeras. Viņš apkalpo visus savus. Artur, bet Pols piezvan. Lojālos klientus, kuri ir visi karjeras laika noturējis pie viņa. Pols piezvan, saka, ok, nodokļus es te apskatījos, viss kārtībā, bet labs piedāvājums no San Jose Sharks. Vajag treneri uz soliņu. Tu nebūsi pat vārtsargu treneris, tu esi otrais, tu esi leģenda viņiem. Ko tu saki? Es saku, nu, jāskatās, vai tas ir tā vērts. Labi, viņš šeit ir vērts. Es redzu, ka ir vērts, viņš maksā 500 000 sezonā. Trenerim, tu pats saproti, tāda nauda vārts nekur vairāk nenopelnīt. Vārts ar treneriem tāda nauda nemaksā. Jā, bet tas ir jau treners ar soliņu. Okay. Nu, ir šādi vilinājumi noteikti tev pašam. Tu esi pārdomājis, tu esi arī piedalījies. Buffalo gadījums ir skaidrs, ka tu tur biji un strādāji kā vārts ar treneris. Vašingtonu, jā, arī tas pats. Nu, tu jau neties prom no tā. Nē, nu, piedāvājumi kaut kāda vai varianti vai vispār runas, viņas ik pa brīdim izlec. Nu, bija te viens variants ar Kolumbusu savu laiku, bet, nu, nesalikās. Nu, nebija tā vērts. Kolumbus gribēja tā kā Elvim likt palīgos tevi vai? Iespējams, jā, uz to kaut laiku. Kalkulēja. Nu, droši vien. Jā. Bet, nu, tas vienkārši nebija tā vērts, jo es esmu tādā posmā dzīvē, kad man ir arī jāizvērtē, ko tas nozīmē ģimenei, bērni, pārvākšanās, termiņš, izmaksas. Nu, tur ir daudz plus un mīnus, un tagad es to skatos tā, ka es uzrakstu veselu listu. Pragmatisku, jo, nu, savus sasniegumus un tos laikam tādus, nu, lielākos panākumus pasaulē. Es jau esmu panācis, varbūt, ka varētu vēl kaut ko pierādīt, bet tas vairs nav vajadzīgs, tas vairs nav tas dzenuls. Tur jābūt visam sabalansētam. Mani ģimene,
mani bērni, mani praktiskās lietas, mani seši lopiņi mājās, ja? Ja es braucu uz Ameriku, nu, kas ar viņiem notiks? Kas ar viņiem? Protams, tur ir dažādi punkti, protams, ka viss to var sāorganizēt, ja? Bet prioritātes. Līdz ar to, nu, ja būs pareizie cilvēki, ja? Ar kuriem es zinu, man būs baigais prieks strādāt. Un attiecīgs arī, nu, teiksim, atlīdzinājums. Jā. Ir vērts. Bet pagaidi, ja tas nesaliekās, nu, paskatīsimies. Nu labi, bet ja tagad tu skaties, redz tu Washington Capitals, piemēram, jā? Ja? Un Kurbats. Nu. Darbi vienādi. Pavisam atsevišķi, atšķirīgi. Nu, it kā darba aprakstā vienādi. Nē, nu labi, jā. Un nu, kur atšķirās? Kur atšķirās? Jā. Nu pirmkārt, Kurbats tomēr bija, nu, reizi nedēļā, divreiz nedēļā. Nā, tā pēc tam jau aizgāja trīs reizes nedēļā, kad bija spēles play-off, uz ko es sākumā nemaz nebija parakstījies, bet nu lojalitāte ir lojalitāte. Protams. Jā. Un, nu, kaut kur jau ievelk arī tas purvs, beigās jā. Iekšā, tomēr jau patīk tā ģērbt. NHL tas tu iejūdzies, jā? Nu, NHL tu iejūdzies, tu neesi mājās, tev ir savs režīms un tu zini, cik daudz no tevs paprasīs šeit. Es esmu ļoti pateicīgs Andim, ka bija tāds piedāvājums un bija iespēja atrast tiešām piemērotu variantu, kas man derēja manai ģimenei un kas arī bija, ko viņš jūt, ka tas ir viņam noderīgs. Un tas salikās, man ir milzīgs prieks, ka Uldim Čalpam bija iespēja, nu, jā. Arī, teiksim, nu, kaut kāda izaugsme. Zin kārt, ar viens, ka ir iespēja, otrs, ka tu izmanto. Un Ulds izmantoja to. Ulds to izmantoja, un man ir milz, man īstenībā es ļoti pateicīgs, tiešām, es ļoti pateicīgs par tiem jaunajiem džekiem, ja, un īstenībā, kur neko nav sev īpaši pierādījuši, ja, ka man bija iespēja viņiem strādāt, kur bija izcelkuši, uzsūktās zināšanas, paņemt tieši tā, kā es vēlos. To, kas viņiem der. Nevis, nu, ir bijuši klienti, kur skatās mutē un grib visu. Ja? Grib būt tā kā tu, tā kā es, vēl kaut kā. Tas nestrādā. Jā. Katram jāpaliek pašam par sevi. Un tie trīs džeki, kas man bija Vašingtonā, tie paši džeki... Nu, tu pasauli džeks, Holdbijs, kas tur? Holdbijs, Varlāmovs, Neuwirths, pēc tam bija Enrots, interesants klients, Buffalo, bija Lindbergs, par ko man bija vispār fenomenāls prieks, ja, īs brīdis, bet tas bija, man liekas, viss tāds vislielākais sprints, visveiksmīgākais. Bet viņi vispār tevi pieņem, teiksim, tādā izpratnē, ka tā ir vispār cita paudze, ja, un viņi paskatās, Artur, ar tavu augumu, kā tu vispār tur nokļuvi? Taviem kājsargiem, ar tavu koka nūju, ja. Un tu tagad mums stāstīsi kaut ko, viņu uz ceļiem, ja, viņu uz ceļiem vienkārši. Viņi, kur ir tā nianses, ko tu viņiem arī Tas ir ļoti vienkārši. Pirmkārt, tas ir psiholoģiskā spēle, jo tā ir fizika, ģeometrija un galva. Jo līmenis tur ir visiem. Viss, kas tik tālu tiek, viņi ir līmenī. Jā. Un tagad, kā viņi ar tām problēmām tiks galā, nevis ar saviem talantiem, bet ar problēmām. A tu vienu piemēru var pateikt? Vienu piemēru paraksturo. Reku, tev pretī sēž viens... Nu, Lindbergs, jā? Tas jā. Pats Lindbergs, jā? Respektīvi, Buffalo ir uzdevums notankot. Uzdevums ir palikt pēdējā vietā, lai dabūtu McDavid. Nu, vislielākās procents, kad vinnēs loteriju un dabūs McDavid. Jā. Nu, nedabūs. Un tā draft izvēle. Draft izvēle, respektīvi. Tā tad ir jāzaudē. Sezoni vidū un mēs turamies ļoti tūpi Arizonas, kas tur vēl pa beigām maisies galvenkārt Arizonu. Mēs varam izlīst no tās pēdējās vietas, jo mēs esam bariņš ar spēlētāju un treneri. Kur tā kā Fantočo pret visiem bija tāda filma, ja, kādreiz vecajos laikos. Respekt, mēs esam pret visu pasauli, jo viss cits komandas tā kā šakaļi gaida, ka varētu kādu labu spēlētāju dabūt, ja, un ados tos labākos. Ados pret nākotu, pret neko, tikai pret McDavid. Labi, tavs darbs ar Vārtsargu šajā brīdī? Un mans darbs ar Vārtsargu bija tāds, ka mums bija diezgan labi rādītāji Enrotam un Neuwirtam. Neuwirt pirmos reiz ātri aiztrēdēja uz... Neuwirth aiztrēdēja uz Islanderiem. Jā. Paņemam pretī savainoto Čadu Džonsonu, kurš pirmajā treniņā savaino potīti. Nesaprat, kurā brīdī neko neredzēja. Viss nevar spēlēt līdz sezonas beigām. Tas bija tas gadījums, ka tev laukumā bija tur jāiet malā, vai? Tas drusku pēc tam notika. Okay, jā. Pēc tam ir vēl Enrots palicis, labi rādītāji. Un tagad ir nāk sezonas treidu beigas, un mēs maināmies ar Dallasu, ar Vārtsargiem. Mums tas spēle ir ar Dallasu pēc trim dienām, un es ar Tedu runāju, un es saku Tedu. Viņi noteikti pret mums ieliks Lindbergu, ja? Jā? Lindbergam ir neveiksmīga sezona, vissliktākie rādītāji līgā. Pārliecinoši sliktākie, ja? Ļoti labs Vārtsargs, labi spēlēja kopā ar Rinni. Nešvili aiztreidējusi Dallas ar domu, ka viņš varētu tā kā pārņemt pirmo. Nu, neiet.
Džekam. Galīgi visi greizi. Tagad viņš ar Kalniņu, starp citu, ir jokeritos. Jā. Un tevi skaidrs, ka neies arī šajā vakarā. Nu, nē, nē, un mēs pret viņiem spēlēsim. Jā. Un es saku Tedam, ja mēs vinnējam, šitam Džekam droši vien karjera beigusies. Nu, viss, viņš ir norakstīts. Un klausies, kas notiek. Nu, kā, nu, jūs, ir jāsauc lietas vārdos. Nu, mēs tādas lietas runājam. Jā. Jā, nu, ir tik smagi. Kas notiek dienu pirms spēles? Dienu pirms spēles tiešām uzzinām, ka viņš spēlēs. Spēlēm un Buffalo apspēlē. Apspēlē Dallas, kur daudz spēcīga komanda. Lindbekam nav veiksmīga spēle. Nu, nevar teikt, ka viņš iegās, bet vārdsargam ir jāpaglābi. Jā. Jā, viņš ļoti viduvēji nospēlē. Ilgi tā nevar spēlēt. 2-3 spēles. Un pret pastarīšiem. Un pret pastarīšiem, pret kuriem obligāti jāvinē, tāpēc ieliek tev, lai tu iegūtu pārliecību, uzvarētu. Nu, iedosim atpūtu labākam vārdsargam pirmajam. Kas notiek pēc divām dienām, viņi pie mums atraidē. Un mani sāruna ar viņu, ar šo Džeku, kurš ir pilnīgi, nu, lupatās jā. Savā pārliecībā. Man viņa jārunā. Lupatās, tas nozīmē, ka nu, ka viņam pārliecība ir vispār ir lupatās. A ko viņš šak tajā brīdī? Es negribu nu, hokeju redzēt? Nē, viņš atnāk pie manas uz sapulc, mūsu pirmo sapulc, un viņš atnāk savu video. Artūra, apskaties manas labākās spēles, ja, nu, kā man gāja un kā man tagad. Ko man darīt? A ko tu tur var, nu... Nu, klausies. Es zinu, ka es tās es neskatīšos, jo es viņas redzēju. Nu, es zinu, kā viņš spēlē. Es redzēju pēdējo bet spēli. Bet teiktu viņam to nevar. Es to viņam nevar. Es sāku mūsu sarunu. Zinu, kā es saku. Mums jānodibina kontakts. Mums jāiegūst vienam pret otru uzticību. Ja? Un es tev tagad pateikšu tos vārdus, ko es teicu Tedam Nolanam. Es pateicu viņam pirms trim dienām. Mēs nezinājām, ka, vai tu spēlēsi, un mēs nezinājām, ka tu nonāksi mūsu komandā. Jā. Tu esi šeit nonācis. Un es viņam pateicu, ja tu zaudē šo spēli, iespējams, ka tev hokeja karjera ir cauri, vecīti. Un es viņam acīs skatoties to sāku. Un ko viņš? Nu, viņš, zin kā, nolaiž galvu un saka, un klausies tagad. Un saku, un tagad mūsu darbs ir kopīgi, jo es nevaru viņam to uzgāst. Tavs darbs jā. Tagad ir, saku, mūsu darbs ir kopīgi, jo viņš atnāca pie manas ar video, jā? Jā. Viņš grib strādāt, viņš meklē kaut ko. Mūsu darbs ir kopīgi no šīs bedres izlīst. Es saku, jebkurš vārdsargs, kurš spēlē ir un NHL nomads, viņš ir labs. Jautājums ir, vai viņš tiek galā ar spiedienu un vai viņš spēj parādīt to, ko no viņa prasa. Mūsu darbs kā treneriem ir no jums izspiest visu sulu, kad jūs pie mums spēlēt, visu labāko rezultātu panākt. Tad to mēs darīsim. Sitam, dodam roku, ja? Sitam plaukstā. Mēs pie tā strādāsim un mēs izlīdīsim. Un es gribu, lai tu būtu mūsu komandā pirmā zvaigzne. Un? Viņš paspiež roku, viņam iemirdzās acis. Viņš redz, ka kāds tic. Jā. Sākām strādāt. Pirmais treniņš. Un, nu, nu, labi. Treneri brauc pie klausies, manas klāt. Treniņiem cauri neskarēsim, bet... Nē, jā. Bet tas ir tas stāsts. Un treniņos viņam rips cauri lido. Un tec saka, Artur, mums ir iedots tāds sietis. Caurums atkal viens. Sietis iedots. Mums bija vārdsargs, nu mums vairs vispār nav. Ko mēs darīsim? Es saku, klausies. Iedod man nedēļu. Iedod man nedēļu. Bet treniņos visi lido garām. Un sākām trenēties. Bet Džeks gribēja strādāt. Un ko es izdarīju? Nu? Es sapratu, man tāda situācija nav dzīvē bijusi. Es izdarīju tāds treniņš, ka viņš milzīgi kustējās, jo viņš ir kustīgs. Viņam ir plastisks rokas, viņam viss ir. Viņam tikai galvas nav. Un es viņu moc ar tām kustībām, pirms viņš nonāk pie metiena. Un viņam liekas, ka viņš baigi labo darbu dar. Un kad metiens nāk, es viņu nolieku tādā pozīcijā, ka viņam grūti garām aizmest. Lai viņš it kā lai viņš sajūt, ka viņš ir noķēris. Ka viņš ir labi pastrādājis, viņš pareizi. Arī kāds apmāns. Es viņu atmānīju. Un tas psiholoģiski viņam iedeva, nostiprināja atkal vienu. Nostiprināja, ka viņš var ķert, ka viņš kustās pareizi, viņš darbojas. Pat ieģelītim uzbūvējam. Un pat ieģelītim būvējam, pēc tam jau sarežģītāks metiens, tad jau jāsāk glābt, tad jau ir tādas situācijas, kur vairs nav tik stabili, ka noķers. Mm-hmm. Un beigās viņš mums bija pirmā zvaigzne sezonas beigās. Klau, nu, tu var redzēt. Tu neesi vienaldzīgs pret to. Bet mana kolēģa Agnet, viņa nav vienaldzīga pret sociālajiem tīkliem. Un tā kā tu tur tā īpaši varbūt neizpildies. Es bet, vispār neizpildies. Jā, bet viņi ir atradusi dažas lietas. Un zin kā, nu, neģina tikt skaidrībā. Kad tas ir noticis, kāpēc? Un, protams, ka viss, ko tu teiksi, to viss var izmantot pret tevi. Viss, ko es teikšu, var tikt un tiks izmantot. Jā, labi. Agnet, lūdzu. Labi. Labvakar, skatītāji. Pienācis laiks paskatīties, ko mums stāsta interneta dzīles. Un Artūrs nav sociālos tīklos. Kāpēc? Nav bijis tāda vajadzība, jo sociālajie tīkli, manuprāt, ir...
popularitātes vairošanas instruments. Un es to esmu dzīvē piedzīvojis, nu, es īpaši pēc tā vairāk nealkstu. Tieši tā, un popularitāte diezgan liela, tāpēc materiāla arī ir daudz. Skatāmies uz pirmo bildīti. Te tu biji rezerves vārdsarga lomā, ja? Jā. Kad pēdējo reizi uzvilki pilnu ekipējumu? Tieši tā. Es pirms tam nebiju vilcis gadus, piecus vismaz, un pēc tam tā tad jau kāds piec gadus nes vilcis, ja? Aha. Labi, nākamā bilde. Kandava. Cik kilogrami? Izskatās, ka 60, varbūt 70. Vai tu arī vēmi kandavā no pārslodzes? No pārslodzes, nē. Bet mēs vēmām. Bija tāds pasākums, ka mūsu sestdienās beidzās nedēļa. Mēs sestdienu pēcpusdienā braucām mājās un svētdienu vakarā ap 5:00 mūs savāca pie sporta pils. Mēs ar autobusu braucām atpakaļ uz nākamo nedēļu Kandavā. Un Kandavā mēs paēdām vakariņas. Un tad, nu, vakars. Naktsmiers, nu viss it kā normāli, bet toreiz mums bija daudz džeka apdzērušies. Nu, nesariktīgi no daudziem vīriem. Un autobus vienkārši smirdēja. Treneri neko neteica, paēdām vakariņas. Un pēc vakariņām paziņoja, pēc 20 minūtēm stadionā skriesim 3000 metrus, 3 km testu. Jāieskrien no 12 minūtēm, kas neizskrien no 12 minūtēm, skries atkal pirmdien, otrdien, kamēr izskries. Jo jaunā paudze nezin, kas ir kandava, tad pāris vārdos. Jā, nu un pāris vārdos, vārds sakot, džeki ir sadzērušies, vai ir džeki ir pieēdušies, kas ir sadzērušies, tie mēs droši vien negribās. Tie vēm tāpēc, ka viņiem ir pohas. Nu, džeki, kur nav dzēruši, tiem ir pilns vēders, un tie vēm tāpēc, ka viņiem visas ēdienas nāk skrienot laukā. Nu, bija tāds gadījums, nu, bet no 12 jāieskrien, negribās jau katru dienu to skriet. Ļoti labi stāsts. Šeit ir vairākas lietas eBayā. Jā. Tavas mantas dārgākās izsolē. Ir kāda tāda lieta, ko tu esi atdevis, bet gribētu tomēr apakaļ? Es īstenībā neko neesmu atdevis tā, pa lielo. Un ja es kaut ko atdevis labprātīgi, tad man viņa atpakaļ nevajag. Tad nevajag. Labprātīgi. Jo, nu, krēkuls parasti paturē komandas. Es nekur neredzīstu, man parakst šī te kartiņa. Vispār to es neparakstu, kur es esmu sarkanās armijas formas tērpā. Nekad neesmu parakstījis, tā kā, ja ir kāds redz parakstu, virsū tas ir viltots. Ejam uz priekšu. Starptautiskā hokeja federācija sastādījus labāko spēlētāju visu laiku. Ja, šādu te komandu. Tu kaut ko mainītu, vai tu piekrīti? Es noteikti mainītu frizūras, čekijā. Nu, pēc personīgās pieredzes es domāju, ka īsti nebūtu vajadzības. Neko mainīt? Nē. Izcili? Nē. Ejam tālāk. Šeit mums ir pāris tavas godināšanas pasākumi. Jā. Kurš no šiem bija visemocionālākais? Nu, krūti jau pateikt. Es domāju, ka šis te droši vien, jo tam es tā visvairāk gatavojos, kad mans numurs laikam tik iemūžinās. Aha, pie arēnas griestiem. Pie arēnas griestiem, jā, jo tomēr tas bija tāds tā kā atgriešanās atpakaļ un varēja pateikt paldies ļoti daudziem cilvēkiem, kur bija ļoti svarīgi tajā, lai vispār mana karjera tāda izveidotos un lai šis krekls tiktu uzvilkts pie griestiem, jo to viens vienkārši nespēja izdarīt. Tur ir daudzām lietām jāsliekas kopā. Bet vai tu pats slavas zālē esi bijis? Starptautiskās hokeja federācijas slavas zālē es neesmu bijis. Uzņemts tik, bet tas vienmēr notiek pasaules čempionāta laikā, līdz ar to tas notika Ķelnē. Es atceros. Tā. Nu. Bet kopumā tad arēna Rīga, ja? Bet kopumā, jā, es domāju, ka emocionāli un tā man liekas kopā viss savalkot, tas bija tāds, droši vien tas, kas visvairāk iespiedies atmiņā. Tur varēja būt kopā ar ģimeni un visi nu, savējie. Nu jā, savējie tomēr ir savējie. Nu, šeit ir vēl viens emocionāls brīdis, jā. Epifānijas tiek jā. Lasītas. Jā. Kādās Fonds situācijās tevi aicina uz skatuves un kurās Fonds ir viegli? Tas bija tas laiks, kā es pamazām atgāju no savas aktīvās sportista karjeras, jo man te vajadzēja kaut ko nodarboties un aizpildīt, un tā netīšām defaultā izveidojās situācija, ka es sapazinos ar jauniešiem no fonda Viegli, un izveidojas brīnišķīgs kontakts, un es kādu laiciņu ar viņiem aktīvi arī sadarbojos, gan mazās kavalērijas, gan arī
fonda viegli sakarā. Bet tāpēc, kad bija laiks vai tāpēc, kad... Bija laiks noteikti. Bet visur jau nepiekrītat tā kā? Nē, nu bija laiks un bija arī, nu, bija interese. Mm. Es atgriezos mājās un man tā bija jauna, balta lapa īstenībā, jo es mājās biju tikai pa vasarām un arī nepilnvērtīgi, kamēr es spēlēju. Viss bija tāpat arī vasarās bija vērsts uz to, lai gatavotos nākamai sezonai. Un kā ar dziedāšanu šeit? Dziedāšanu, nu, es neesmu dziedātājs, bet... Bija jādziedāt? Kādreiz, jā, korī varēja dziedāt, tā kā īsti man nedzird, tad jau var, man jau patīk. Karaoke kādreiz. Tāpēc es vienīgo reizi karaoke dziedājis, kad mēs bijām ar Ted Nolan, Tom Kūlen un Māru Baldonieku svinēt uzvaru pēc mača ar Franciju, kur mēs zaudējām pagarinājumām, bet tikām uz Soči olimpiskajām spēlēm. Es biju neoficiāli treneru korpusā. Un tā mēs visi aizgājām, un tur es drusku uzdziedāju, jā, vienu dziesmu no Prāta vētras repertuāru. Nezinu, kā tas izklausījās, bet tas bija vēlu un noteikti daudz neatcerās un daudz klausītājiem nebija, bet nu, man vajadzēja izpildīt šo dziesmu godu mūsu treneriem. Es tagad nemācēšu uzreiz uz sitienu nosaukt. Labi. Tam bija vispār visādas dīvainas runas laiž. Un te bija tāda runa, ka bikses ir pazaudētas. Bija tāds notikums? Es domāju, ka tā redzot, par ko iet runa, ka tas ir ļoti politiski praktisks joks. Mm-hmm. Ja godīgi, tad es neatceros, ka tas tā būtu noticis. Ja arī tās būtu bijuši bikses, tad noteikti tik mazgāt tie uzvelkamie, tā saucamie čeholi, tās kaut pārvelk pār biksēm, jo izlases sabrauc uz čempionātu un parasti melns biks daudziem nav. Neviens negrib jauns ievelkāt. Jo tur ir austriešu vārt pamanīt austriešu kājās tās bikses. Varbūt, lai tā būtu. Galā Leonīdam izdevās joki dažādi un dažādās situācijās, un viņš mums bija galvenais jokotājs vispār komandā, tā kā viņam tas piestāv. Bet kāds cits interesants aizkulišu stāsts? Aizkulišu stāsts? Nu, par aizkulisēm būtu jādomā. Es drīzāk teiktu, kur es esmu riktīgi dabūjis pa biksēm, tas ir divreiz dzīvē, kad es izdzīts no hokeja spēles. Tas notica tikai divreiz. Par ko? Vienreiz tas bija pašās karjeras beigās Austrijā, vienreiz tas bija NHL, nu, man jau bija sakāpes un abas reizes es, nu, neglīti izrīkojos laukumā. Vienreiz es izdarīju spēku paņēmienu, kurš beigās izskatījās pēc sitiena ar galvu, satraupīju pretinieku spēlētāju un dabūju 5 minūtes un noraidījumu līdz spēles beigām. Tas vienīgo reizi, kad es izdzīts no spēles NHL un otrreiz, tas jau bija regulārās sezonas beigās, kad es Red Bull komandā Salzburgā spēlēju un tad pretinieki, nu, viņiem bija uzdevums man izvest no pacietības. Un man ir ļoti grūti izvest no pacietības, bet nu, viņas dūra un sita un vienā brīdī es neizturēju un bija masa kautiņš, kā tiem trim čekiem, man liekas, tur izvicināja dūras. Un izdzina ārā. Nu, nē, nu labi, nu, nolaid tvaiku, tas bija svarīgi. Īstajā laikā nolaid tvaiku, tā kā tās divas reizes, kad es riktīgi no treneriem dabūju pa biksēm. Super stāsts, paldies! Dodamies reklāmā! Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklē skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Mēs turpinām sarunu ar Artūru Irvi, Latvijas hokeja leģenda. Leģendāra arī ir šī ķivere. Ķivere, es tev lūdzu paņemt līdz, tāpēc, ka tas ir stāsts, un jaunajai paudzei tas jāzina. Tā bija mainticība, jā? Ja? Tā bija mainticība, ka tu nemainīji modeli. Muļķības. Nu? Muļķības. Nu? Nu, iedod man, lūdzu, nu? Padod, jā? Ja? Es viņu sen neesmu turējis, bet vēl joprojām. Es vēl šitik vieglu masku ar ķiveri neesmu savās rokās turējis. Jā. Pēdējo. Nu, pēdējo 30 gadu. Respektīvi, runi pa inventāru kvalitāti. Tā ir kvalitāte. Jā. Šī maska, jā, kad trāpīja pa seju, jā, te ir drusku pēdas palikusi. Un tas, kas ir ielocīts, tas ir ielocīts, tas ir ripas. Jā. Protams, pa žoklī drusku dabūju. Trenējām žoklī, žoklis būtu izturīgs. Drusku dedzināja, tāds bija tāds stindzinošs trieciens. Bet, toties, ar šo masku
Es pilnīgi visu redzu. Man periferā redz, aiziet šeit, es savu roku šeit redzu. Kāpēc tu redzi? Tāpēc, ka tur ir Tāpēc, ka te nekas uzbūvēts. Nav nosegts. Tas ir uzbūvēts tā. Jā, man ir stikls un man ir ķiveri restis, kurus viss nosedz. Es redzu ar šo te masku, es redzu sev zem zoda, es redzu ripu tieši zem kājām. Mm-hmm. Ar modernajām jaunajām maskām neredzu. Tur vienkārši tas zods, kā viņš ir izveidots, viņš traucē. Nu, mēģināju jau to bija, vai ne? Mēģināt, tu mēģināji. Es uzvilku, bet man jau bija skaidrs, bet tas man bija pienākums. Jā. Un es jutos īstenībā tā kā tādā batiskafā. Ja man skanēja tā kā gliemežvāks, tā kā būtu gliemežvāks pielikts pie auss. Ko, bet vienā brīdī jau pārstāja ražot. Kā tu, tev ir tie piedzīvojumi noteikti? Kā tu pa pasauli meklēji tās? Es viņus meklēju tā kā rūgu un bija grūti atrast un saprot. Un Dievs man atsūtīja Steve Svensonu. No Minnesota štata. Viņš bija Amerikas izlasē bendijā spēlējis. Jā. Un bija paspēlējis Zviedrijā arī pusprofesionālo bendi. Un Jofa ir Zviedru. Un tā ir īstenībā bendī maska un bendī ķiva. Tiešām, jā? Bendijā gandrīz viss vārdsargar tādā Redz, spēlē. Labi, un? Saprot, viņš kaut kā bija kaut kur uzzinājis, padzirdējis, redzēja, ka man ir sadauzīt maska un ar man sazinājās un teica, es varu atrast. Minnesota ir hokeja štats, es te varu atrast maskas. Un mēs ar viņu sapazināmies. Un beigās nonācām... Oficiālais piegādātājs. Oficiālais piegādātājs. Un viņš man gādāja maskas un ķivers un svaigas, balts, nevis šie tādas atzeltējuši. Bet tāds, kurš ir bijuši kastē, kurš nav redzējuši dienas gaismu, kurš nav sauli redzējuši, tā viņš nenodzeltēja. It kā, labi, es it kā uz maiticību tev gribēju pavilkt uzreiz nocirt to, bet nu, ar maiticību noteikti tev bija saskars un kaut kādā mērā. Tad, kad hokejs ir, tad nu, tur ir kaut kādas lietas. Atceries, kas tev bija? Es saprotu, redzi. Cilvēki to sauc par māņticību. Es ātri sapratu, ka māņticība tas ir stulbums, jo bija viena situācija tāda, ka tu piebrauc pie arēnas un tava vieta katram ir savu vieta. Parkinga aizņemt vietu. Un ko tu darīsi tagad? Nu viss, tu tagad neies uz spēli, ja nē, jo man, es nevarēšu paspēlēt. Nu stulbums, protams. Tu dari lietas, kā tu esi pieradis, līdz brīdim, kad to vairs nevar izmainīt. Mm-hmm. Nu, man bija situācija, es tev pastāstīšu, ja? Tā no maiticības. Es braucu uz play-off spēli Karolīnā, un ir, kad braucu uz spēli, tu tāds plats ceļš seši joslas, tad viņi pārvēršās piecas joslas vienā virzienā, un vienu joslu pretējā, kas brauc iekšā piecas joslas pirms spēles. Bet mašīna nav daudz, jo es jau saulaicīgi braucu vairāk kā 2 stundas pirms spēles. Un es braucu, un es nu, braucu normāli 40, 3, 5, 40 jūdzes, tātad kaut 65, 70 km. Ja? Un pēkšņi viens džeks man izdomā taisīt apgriezienu, viņš pārdomāja. Un viņš no, var sakot, es braucu pa kādu 4. joslu, ar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un viņš taisa apgriezienu. Un es man pašā priekšā, es bliežu pa bremzēm un trāpu viņam nu, aizmugurē. Aizmugurē Tu esi vainīgs? Nē, es neesmu vainīgs. Kas ieskrien, viņš brauc prom. Es varu palikt labi. Un savākt apdrošināšanu un pierādīt, bet es nokavēšu spēli. Un? Ko es braucu? Es vienkārši nospļaujos, pazaudēju numuru mašīnai. Priekšai bumpers bija riktīgi nodauzīts, lampa bija iedauzīts, braucu spēli. Bet tu failos uzreiz esi iekšā. Man vienalga, viņš pirmais aizbēga. nu, redz, nu, kā tur māņticība? Nu, ir avārija, viss kaut kas notiek. Ir lietas, ko tu vari kontrolēt, un, piemēram, ko es varēju kontrolēt pirms spēles? Varēju kontrolēt to, kad es ierodos apmēram tikos, es satinu tik un tik nūjas, es tajā laikā streču sāku, es tajā laikā to daru, es tādā secībā daru. Jā, nu, lokanības vingrinājumi. Es sāku ģērties, uzvelk labā kājai zeķi, pēc tam kreisai labā, kreisai kārtība. Tā ir rutīna, rutīna. Un ko tā rutīna izdara? Tā nav māņticība. Cilvēki domā, tā ir māņticība. Tas pavisam kas cits. Tu ieej tajā rutīnā, un tas tā kā tāds tunelis. Tu gatavojies spēlē, un lēnām tas tunelīts sašaurinās. Un kad tu esi gatavs iet uz ledus, tev viss jau ir atslēdzies, jo tu esi rutīnā, un tu esi viņā bijis jau pusstundu, stundu, kā nu kuram, ja? Cits pat 2,5 stundas ir tajā rutīnā, arī klačojot, tu esi pļāpājot, ja? Bet visam ir savs laiks. Un viņi pat tur džek ar cits sarunājas un jau ievēro, ka Arču, tikai ar tiem. Bet tas nevar kā profesionāls kretīnisms pāriet uz tā dzīve, kad šī rutīna arī, tieksim, tajā tavā civilajā dzīvē arī ir kaut kādas lietas, ko tu nu, dar kā rutīna. Nu, es pamanīs, ka jā, es ģērbos ārā, lai iet strādāt, vispirms labo kāju apauju pēc tam kreiso. Šitais aiziet, nu, jā. Tas man ir automātiski, bet tas man netraucē. Ja tu man pateiks, ka man jāvelk kreisajā kur pirmā un jānāk tu vilkt.
uz interviju tev, un es uzvilku. Bet kas tev varēja izsist pirms spēles? Piemēram, tas ir kā, tā kā nu, psiholoģiski tev liekas, es teiktu, savu rutīnu. Un viens saka, klausies, tu redzēji vakar to seriālu? Es vienkārši uz viņu paskatos iznīcinoši. Tikai jāpaskatās. Kā izskatās iznīcinošs skatiens? Tu man neizsakatājies. To nav iespējams. Tev ir vienkārši jānonāk tajā situācijā. Nu kā? Nu, man nāk pretī Domī vai Hunters vai jebkurš no policistiem. Ja? Un viņi man mēģina iebiedēt. Nu, es viņam varu stāstīt, ko grib. Viņi smējās. Bet viņam ir jāparāda tas. Mm-hmm. Es neatkāpšos un es maukšu. Man vienalga, ka es esmu psihs. Mm-hmm. Ja? Tādā ziņā. Ka es nebaidos. Un ja tu nebaidies, ja, tad tu varēsi arī iziet pieciem huligāniem cauri uz ielas, ja tu vienkārši nesāks raustīties, bet ies cauri, jo jebkuram. Ja, tas tāpat kā nu, situācijas, kad cilvēkiem, sievietēm varmāks uzmācās. Davai es klusēšu, varbūt nekas nenotiks. Nē, ir jābļauj, ir jāspēr, ir jācīnās. Neviens ar to negrib cīnīties. Visi grib viegli tikt cauri. Bet tas ir daļa no reputācijas, respektīvi tā tu lietas pamats savai reputācijai. Nu, bet protams. A, kā tev, saprot, tur jau sākumā atbraucis viens, ja? Nu, kā pats zini. Krievs atbraucis, grib te paņemt darbu nost, ja? Cik viegli bija salauzt vispār to un grūti, vai grūti, nu, viegli grūti tā var teikt, ja. A, es biju naivs, tumšs. Es to, uz to tā neskatījos, es to tā neredzēju. Es zināju, man bija mērķis, un es to neņēmu vērā. Nu, man, nu jā, nu tu cārsmi. Tur pat blakas garām. Es domāju, nu, noslidot. Nu, jā, nu, Russian. Jā. Viņam pateica, I'm not Russian, I'm Latvian. A, šis mēs. Un ģert, viņš, ja tas savējas, ja tas spēlē, nu, skaidrs. Tad, nu, viņš man mēģina izsist, es pasmējos. Jā. Goodbye. Un viss, jā. Bet ja ir ģērtuvē, un kāds džeks sakaitināts, nu, un viņš par to ar man runā. Viņam ir ģērtu, ar man jārunā. Tā es pie viņa blakus nosēžos un sāku stāstīt īso vēstures kursu par Latviju un par Padomu Savienību. Jā, bet spēles laikā tu pretiniekam īso kursu neizstāstīšu. Es tam nestāstīšu. Jā. Es vienkārši viņam pasaku. Es jau zinu, kuram var iedot pretī, lai nelien, jā, kuram vajag iemaukt ar nūju. Nu? Un par kuri jāpasmējās. Jo, piemēram, par Flerī vajadzēja smieties. Tas viņu vēl vairāk sakaitināja. Viņš dabūs divīti. Nu? Jā, jā. Jo viņš viņam vienkārši mutuļoja visu laiku. Viņi tikai vajadzēja kaitināt. Tagad, ja to jāsalīdzina modernā, modernās pasaules vārdsarga forma, NHL vārdsarga un tava laika. Kas ir tā lieta, ko tu baigi gribētu pārbaudīt kā aktīvs vārdsargs? Jo nāk jau, forma mainās, nāk kaut kas klāt, ja? Kaut kas uzlabojās. Ja? Tu esi taču mēģinājis saprast. Negribu. Tu negribi pat. Es negribu. Mana forma patika. Protams, ka man bija mani smagie kājsargi. Ja? Katrs svēra vismaz kādu piecīti. Ja? Un man iedeva Dallasā 96. Gadā 5 kilo. Stop. Tu turpinās to. Tu svēri, saka, te vieglā ķiveri un pēkšņā smagiem kājsargi? Bet es pie tādiem esmu pieradis. Te ir tas tā, stāsts. Tu gribēji, jā. Okay. Es esmu pieradis. Tie man dod man stabilitāti. Jā. Es man Dallasai iedevu pamēģināt jaunos kājsargus. Viņi svēra katrs divus. Es nevarēju 2 kilogramu. Es nevarēju savus kājus savaldīt. Viņas reaģēja pa ātru. Viņas nestandartā kustējās. Es biju, zin tā kā, tas pusaudz, kuram kājas un rokas un ķermenis atsevišķi katra ķermeņa daļā darbojās. Un es pateicu, nē, es atgriežos pie veciem. Pamazām man, paldies Dievam, ka bija Eagle forma, kur man uzražoja kājsargs pietiekoši viegls, bet pietiekoši smags, pie kuriem man bija iespējams vienkārši, nu, pieredināties, bet viņi bija smagāki nekā parastie. Viņam bija kā 3,5 varbūt kilogramu, es nezinu, 3,750, kaut kā tādu. Vieglāk viņi bija. Protams, ar laiku tu pierod un starpsezonā tu var, bet man tos piedāvāja sezonas laikā un es pateicu aizmirs. Nu, man bruņas, nu, vajadzēja man paņemt arī šitās bruņas. Nu, viņas bija, nu, šitik plāns un vairāk nekas, bet es viņas nēsāju. Nesmuk varbūt izskatās nemodīgi, bet es viņus nēsāju tā, ka viņus man karājās visu laiku. Tukšumiņš starpā, jā? Tukšumiņš, gaisa balons. Jā. Un ka viņus trāp, viņus amortizē pirmkārt, un otrkārt ripa neatlec. Prieš kam man vajag to smuko un stingro nu, jauno formu, kur ir biez. Ar viņu atstāt un ripa lido tikai un netvēlreiz vēlreiz. jau gaida. Oh, jā, viņš jau saka. Viņš jau no gaisa var arī iesist atlākošo ripu. Man vajadzēja, lai viņi pie manis pielīp. Nu labi, ja pagāja treniņš, man nebija neviens zilums, tas nebija treniņš. Tas, mm-hmm. Es nebiju uz laukumu īstenībā izgājis. Bet es to ripu jūtu. Es jūtu katru reizi, ka viņi atstās. Mm-hmm. Es zināju, kur viņi atliks un kā viņi atliks. Nu, reizēm kaut kur viņi iegriezās un ne tā atliks, jā. Principā. Un es neskatoties jūt, par matemātiku, ģeometriju, fiziku, ne? Nu, atkal tas pats. Joprojām. Tas viss ir viens un tas pats bērni mācieties ģeometriju un fiziku.
Bet klausies, bet tu man esi savu laiku pēc Vašingtonam pavadītās sezonas stāstījis, kad stāvot kā treneris pie apmales, tu brīnījies, kā vispār tu tur nonāci? Tas īstenībā bija olimpiskās spēles Vankūverā. Tad es tiku pie apmales un man arotbiedrība sakārtoja biļeti pie paša ledes, kaut kādā otrajā rindā stūrī. Mm-hmm. Un es skatījos to pašu savu džekaru, kur es diendienā treniņā uz ledes backstrēmi, ja? Yeah. Ovečkin ieroči nesēja. Yeah. Un es skatos, viņi zviedri pret čekiem spēlē. Un es skatos tos ātrums un tās kustības, un viņu iepriekš spēja paredzēt, kā iemānīt čekus lazdā un kā izgriezties un kā rokas strādā. Ja? Un saku, tas ir kosmos. Ko es tur darīju? Bet tad tu izeji treniņā uz laukumu, un viss tas ir normāli. Jā. Bet tu esi aiz borta. Jā, tas izskatās... Un tas izskatās vienkārši tā kā kosmonauti. Ja to tagad jāskatās ir uz mūsējiem, uz Kolumbus puikām, jā, nu, redzēsim, kur viņi nonāks. Jā, bet nu, noliekam to stāstu vispār malā. Jā, bet viņu šī brīža starta pozīcijas. Ja tās ir starta pozīcijas ar visu to, kad Merzļīkinam ļoti laba sezona bijusi, bet abiem diviem tās ir starta pozīcijas viņa karjerās. Kā tu tās tagad saredzi? Padoms ir kāds? Padoms? Nu, padoms ir visu laiku strādāt ar galvu. Mm-hmm. Tikai, bez galvas nekā? Tikai ar galvu, jo nu, rezultāti būs. Jā. Bet jautājums ir tāds, karjera ir tik gara, cik viņa gara. Un izskatās, ka karjeras hokejistiem šobrīd paliek īsāks un īsāks tikai tāda viena iemesla dēļ, kad ir alu griezt, un tas nozīmē, ka vecos ir vieglāk nogriezt, jo tur jauno gribētā ir vairāk, tāpēc kā algas ir pietiekoši labas, un līdz ar to vecāki ir gatavi investēt arī fiziskā sagatavotībā jau 12 gados bērniem, ja? Un ņemt personīgo treneri, jo viņi redz, ka tur varētu miljonārs izaugt. Ja? Līdz ar to ir konkurence ir daudz lielāka palikusi, un ja tu esi labākais tāpat, bet tad, kad tev pienāk tie 30 gadi, mm-hmm. ja tu esi par sevi rūpējies, ja? Un ja tu turpini iet un mēģini attīstīties, nevis peld pa straumei, kamēr tev ir jaunība. Tu sāc buksēt, un jaunie nāk, un tava alga jau ir uzaugusi tāda, un nevienam nav spēja sevi novērtēt un pateikt, man ir jāpiekāpjas, man jāpasņem divreiz mazāka alga, jo citādi es vispār būšu laukā. Mm-hmm. Tu cīnies līdz galam, es to pelnīs, un tev rezultāti ir labi, un viņi pasaka, mums nav budžets. No jā. Mēs nevaram algu grieztos iekļauties, mēs ņemsim jauno. Un tā ir ļoti daudz džeku, kuri spējīgi un kuri pelnījuši spēlēt NHL, ja? Bet ja viņi nav līderi, mm-hmm. jo skatās uz līderi īpašībām, kādi viņi paraug ģērtuvē un treniņos, un nu, kāda ir viņu mute, savstarpējā attiecību kultūra, kā tas ietekmē kluba reputāciju, savstarpēji komandas biedrus, un ja tev tas nav, tagad ir ļoti viegli to izmest, jo tur jau tas kopums, šis vairs nav tikai sports, tur jau ir sabiedriskās attiecības, maksā nevis vairs par tavu meistarību, bet par arī ļoti daudzām ne tikai lietām. Par meistarību. Ne tikai par meistarību, jā. Artur, mēs tev šodien mēģināsim arī atrast kādu darbiņu. Kolēģis Antolijs Kreipmans, tas ir viņa teksts, jaunais komentētājs. Tu būsi mūsu failos no šī brīža, pārliecināsies, cik tas ir viegli grūti, arī steiksmi, atceries skolas laikā. Tu biji labs skolas laikā, tādā ziņā, ka tev tu nebija nesakmīgs. Attiecīgi, tad atgalu tev bija. Ja, tagad, ja es saku 3-4, tā ir dinamiska spēle. Ja? Kaut kas no futbola, kaut kas... Nu, bet tur... Uzreiz ļoti svarīgs jautājums. Nu? Kas vērtēs? Es. okay. Nē, nu, tas ir svarīgi, jo principā ir jāzina, kādai publikai tu to lasi. 3-4. Uzbrucējām ir trīs varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlās trešo. Apspēlēt viens pretinieks, otrs trešais. Nepieciešam savlaicīgi piespēlu uz malu, brīvajam partnerim. Tāda arī seko un tagad tikai atliek izrēķināties pretinieku vārtsargu. Bet kurš izteica, ka iziešana pret vārtsargu ir viens pret nulli? Vārtsargs nav nekāda nulle. Lūk, bet šo žestu gan nevajadzēja tiesasim rādīt. Te nav dziesmu svētku kora mēģinājums, bet pats neveiksminieks nav arī nekāds virsdirģents. Ej tagad un atpūties. Zini, tad, kad tu teici, vārtsargs nav nekāda nulle, tad es sapratu, ko nozīmē, es tā naidīgi paskatos, jo tu paskaties uz mani naidīgi.
un mūsu kolēģi OptiBet, viņi arī atbalsta raidījumu, bet tas ir stāsts par to sadaram, ja, un raidījums gada mījā tāpat pie svētkiem mēs esam un tam līdzīgi, bet pasaules junior čempionāts būs un mēs tikai mēģinām vienkārši nosaukt, nu, kas varētu vinnēt, ja, jo tas ir U20 formāts. Ja, protams, ka viss kaut kas var notikt, bet paņemsim, ka turnīrs notiek. Ja? Šogad? Jā, šogad. Ja, nu, gada mījā, kā parasti ir tas. Nu, bet šogad jau nav. Gada nav. Būs? Es palaidz garām. Jā. Būs. Ok, nu kanādieši vinnēs. Kanādieši, jā. Ja? Nu kā? Ok, tu paliec pie Kanādas. Ja? Pilnīgi skaidrs, jo viņiem ir visi spēlētāji pieejami. Labi, Lafreniere nelaidīs, vēl kāds nelaidīs pašu superzvaigzes. Agrāk bija junior līga spēlē. No, un junior līgas tagad ir daudz arī aiztaisīts, citur ir aizsidošana, nevis hokejs. Jā, un tā arī jau līgā, ja es nemaldos spēku, paņemienas nedrīkst pielietot. Tātad būs daudz labāks sastāvs viņiem pieejams nekā parasti, jo tām komandām tagad nav tik, nu, nav normālā regulārā sezona. Jā. Sastāvs kanādiešiem būs labāks. Viņiem jau nekad nebija pirmais sastāvs reāli. Mm-hmm. Un, un arī kāda džeka, kas tiks NHL, viņi spēlē šajā čempijā. Agrāk tas tā nenotika. Nu, labi, tad zin kā, es tad varētu teikt, tu saki par kanādiešiem, tad es teikšu, kas neizkritīs no grupas, jo parasti tiem arī ir grūti. Nu, zin kā, es gribētu atstāt Vāciju tur. Es gribētu atstāt tur Vāciju. Vācijā hoķis iet uz augstu. Jā. Tas ir labs. Es saku no savas puses, ka Vācija neskatīs. Nu, paskatīsimies, kas no mums trāpīs. Man kolēģi par elpošanu. Jā. Par elpošanu, jā. Pirms es ķeros tam klāt, tikai viens tāds delikāts jautājums. Tu biji absolūts atturībnieks jau no bērna kājas, visu karjeru tam līdzīgi. Tu alkoholu? Es atvainojos, kaut ko nezinu. Jā, ka man bija kāds gadiņš, pusotrs, bija viesības, un es biju tās mazās glāzītes, un es viņas apstaigāju, salēju un pamēģināju. Man vecāk tā stāsta. Nu, man bija interesanti, kas tāds ir. Jā. Bet tā arī, nu, vēl bija prozīt konfekts. Jā. Tas skaitās? Protams, alkohols. Nu, tad sorry. Tad tu grēkojusies? Es esmu grēkojusies. Bet tagad tu alkoholu, nu, es tev piedāvātu. Tagad nelietoju. Tu esi ticis tam pāri, ka principā nevajag, ja? Man vispār viņš neprasās. Nē, nu, principā tā. Nu, ja būtu baigais, nu, es nezinu, baigā lieta un vajadzētu šampāniešu glāzi pacelt, jā, nu tad to sievu vai vīnglāzi, mierīgi. Bet, man nav problēmas. Nē, nu, beidz. Bet, man vispār viņš nevalk. Man viņš nav vajadzīgs. Man ir ap tāpat bez tā. Ka es līdz Agnetei gribu tikt, bet es jau pasprasīšu, bet labi, ko tu nelaist no nagiem ārā šokolādi? Nu, zin kā, ka... Malnā šokolāde man patīk, tas bet ir tas ar bez viņas var iztikt. Ja viņas nav, tad nav. Bet, principā, nav tāda lieta, jā, bez kā nevajag. Es domāju, ka es neesmu atkarīgais. Es atkarīgais no darbības. Man ir jādarbojas, man jāstrādā, man kaut kas jādara. Tā es nevaru vienkārši gulēt un filozofēt. Jā, bet... Agrāks vairāk varēja. Elpošana. Es atgriežos pie kolēģiem. Okay. Elpošana. Okay. Agnete, pastāst kaut ko. Elpošana – tā ir vissvarīgākā funkcija cilvēka ķermenī. Un šobrīd ir tāda lieta, kad ir pandēmija, ir krīze, un ir arī, es teikšu, elpošanas krīze, jo cilvēki baidās elpot. Viņi baidās elpot dziļi. Ir momenti, kad vienkārši aptur elpi, jo cilvēks iet garām. Tāpēc es gribu jums atgādināt. Mīļie skatītāji, ir jāelpo. Elpošana ir vissvarīgākais, ko mēs varam darīt. Un ar elpošanu var paspēlēties arī ar savu nervu sistēmu. Artur, esi spēlējies, es saprotu, vai ne? Ko? Kā ir ar tavu elpošanu un nervu sistēmu? Kā ir? Kā bija? Gan jau, kā bija? Kā bija, es vairāk tad sekoju līdz, kā ir tas, nu, gan jau, ka ir labi. Nesūdzos. Nu, principā... Pamainot elpošanas ātrumu? Nu kā, vislabākais tāds dzīvais piemērs bija noteikti savulaik īsti pēc karjeras beigām, ka man sākās tās... operācijas vien pēc otra, ik pavasara sezonas operācijas. Es braucu uz Kolorādo uz vienu kliniku, kur man tur mēģināja tos ceļus kājas savest kārtībā. Un bija tā, ka nu, paliek garlaicīgi tur gulēt pēc operācijas tās kušetes. Nu, tu esi atmodies un neviens tev nepievērš uzmanību. Un vēl druski nav izgājis līdz galam narkozu un ir nu, tāds druski tāds, nu, tāds interesantumiņš iekšā. Jā. Un tad par cik, nu, teiksim, man karjeras laikā man puls bija zem 40 sitieniem minūtē, tad es varēju arī respektīvi ar to pajokoties. Un tad es sāku lēnām elpot, es pilnīgi apzināti sāku palēlināt savu elpošanas ātrumu. Un tad, kad sirds sitienu skaits paliek zemāks par 50,
tad ieslēdzās brīdinājuma signāls un ieslēdzās sarkanā spuldzīte un sirēniņa iekaucās. Un tad dabīja, ka nāk māsiņas skatīties, kas ir noticis vai nav kaut kas briesmīgs. Es saku, es gribu tikai pacerties. Izrāstu trenējies. Es trenēju savu elpošanu. Elpošanu trenēt? Elpošanu var trenēt. Tas viss ir vienkārši ir jāapzinās savu ķermeni. Kolēģi, es teikšu paldies. Agni, paldies tev par skaidrām. Artur, paldies tev. Zini kā, audzin bērnus. Audzin bērnus, elpo ar prātu. Ar prātu. Un, ko? Lai viss izdodas, iecerētais, jo gadumijā jau tas notiek. Ja? Tad, kā viens otram kaut ko vēl. Ja? Labi, pieglītis, vispārējais, pantiņu neliksim skaitīt tev. Un arī jums, skatītāji, mēs to novēlam. Jā, paldies, ka satījāties. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nepatīk. No.